el señor Zile. Paldies, priekšsēdētāja kungs. Vienotais uzraudzības mehānisms bez šaubām ir svarīgs Eirozonas problēmas risināšanai, bet šis solis, protams, ir nepietiekams, kā mēs to labi saprotam. Acīm redzot, šis pirmais solis pirmajā pilārā Banku Savienības veidošanā ir tik smags kompromiss, kas parāda to, ka Eiropas Savienība pat tajā daļā, kura ir kopīga monetārā sistēma, īstenībā intereses sadurās tieši šī pārobežu finanšu tirgus interesēs un nacionālajās politiskajās interesēs. Un, diemžēl, šī disproporcija rada plaisu arī ļoti biežos gadījumos, daudzos gadījumos, kā mēs redzam, tieši Eiropas Savienības pilsoņu starpā, kas bez šaubām atkal atgriezeniski ietekmē politiskos procesus Eiropas Savienībā negatīvā formā. Patiešām vienotiem uzraudzības mehānismam vienam pašam bez šī vienotā noregulējuma mehānisma un kopīga Eirozonas noguldījuma garantija fonda ir potenciāls problēmas dalību valstīs sāsināt. Jo banķieri joprojām varēs operēt vienotā tirgus apstākļos un uz tā rēķina pelnīt. Lēmumi par labu Eirozonai kopumā tiks pieņemti centralizēti Eiropas centrālās bankas līmenī, bet sāpes uzņemsies tikai tās dalību valstis, kam bankas pieder. Diemžēl radīsies situācijas, kur valsti tik un tā piemeklēs maksātnespējas krīzes, un pārējām valstīm būs kārtējo reizi solidāri jānāk palīgā attiecīgām problēmu valstīm. Pie tam nu jau riskējot ar visu kopējo finanšu tirgus var vērsties pret Eirozonu kopumā. Saprotot to, manuprāt, ir jādara viss, lai Banku Savienība nostāties uz 3 kājām. Respektīvi, lai nepārprotami Eiropas komisija virzītos tālāk un arī parlaments un padome saprast par nepieciešamību noregulējuma mehānismu radīšanai un arī kopīgā depozīta garantija fonda radīšanai. Paldies! Muchas gracias, señor Zile. Un minuto, el señor Belder. Ja, dank u wel, meneer de voorzitter. Vandaag spreken we over een bankenunie en Europees financieel toezicht naar aanleiding van de schulden- en bankencrisis. Maar helaas zal het niet beperkt blijven tot bankentoezicht gezien de bouwstenen voor een